Es īsti nezinu, kādu video nofilmēt. Tagad arī vlogo, jā? Nē, bet es domāju par to. Varbūt vajag uztaisīt vlogu, bet tikai interesantāk. Jau vakar ziņojām, ka kāds 23-gadīgs Rīgā dzīvojošs vīrietis nespēja izlemt, kādu video nofilmēt. Avoti ziņo, ka šobrīd vīrietis sliecas uz vloga pusi. Tomēr jautājums vēl nebūtu, nav atrisināts. Citās ziņās – soliņš uz Barona ielas 31. Kam bļeģ tāds vajadzīgs? Vairāk reportāžā no Andreja Gustes. Barona iela pēdējā laikā ir bijusi pretrunu krustugunīs. Ielgušais ielas remonts un tās piemērotība velosatiksmei ir lietas, par kurām jau daudz runāts. Bet kas, bļeģ nahuj, ir šis soliņš? Braucot garām, reti, kad novērots, ka kāds sēž uz šī soliņa. Un pat, ja sēdētu, skats paveras uz šo debīlo sienu. Tas rada jautājumu, kāpēc nahuj vajadzīgs šis soliņš? Tātad konkrēti šo Barona ielas soliņu mēs viņu uz Barona ielas implementējām tādā stāvoklī, kāds viņš ir. Atbilstoši Rīgas domas satiksmes departamenta 2017. Gada 13. Februārī pieņemtajam lēmumam, kurš bija balstīts uz veselu projektu, kas bija izdiskutēts Saeimas apakškomisijā. Un šis projekts ir tieši saistīts ar Eiropas Savienības 2015. Gada izdoto regulu par bezjēdzīgo soliņu uzstādīšanu visās lielākajās Eiropas galvaspilsētās. Skaidru atbildi no Rīgas satiksmes departamenta pārstāvja neseņēmuši, mēs tomēr uzdūrāmies kādam, kam patīk šis hujovīs soliņš. Vispār man patīk šis soliņš. Šeit ir mierīga atmosfēra, tu vari paskatīties uz pilnīgi pliku sienu. Es reizēm šeit mēdzu apsēsties un izdomāt anekdotes. Vai jūs varētu pastāstīt vienu savu anekdotu? Alā ieiet maziņš, maziņš trusītis. Viņš saka draugam, heisā man ir burkāns un iekrīt bedrē. Andrejs Guste un Zigismunds Pavlovičs, speciāli TV 3. 4. Es palasīšu komentārus. Komentāri! Pie video neveikla meiteņa koļīšanas Skvare Tude rakstā 11 mēnešus, nekas netika paustots, kā būtu, ja tas tā arī palikt. Un 9 apvoti, 9 laiki šim komentāram. Es nevajag, tu esi mēģinājis uztaisīt video, bet uztaisīt labu video patiesībā ir diezgan grūti. Jā, bet laikam man ir jāatvainojas, ka video nav iznācis tik bieži, kā varētu. Un droši vien neiznāks arī tik bieži, kā varētu. Tā ir tāda klišē. Kāds YouTube, kurš atvainojas par to, ka video nav iznākuši pietiekoši bieži. Es gribēju atvainoties visiem abonentiem par to, ka 11 mēnešus netika izlaists neviens jauns video. Tas ir tāpēc, ka man ir pārāk grūti nokāpt pa kāpnēm. Redziet, es dzīvoju sastajā stāvā un nokāpt pa kāpnēm aizņem vienkārši pārāk daudz laika. Šī ir pirmskara ēka, kurā nav lifta, kurā nav eskalātora. Video nebija iznācis 11 mēnešus un es neesmu iznesis miskasti jau 2 gadus. Ik pa pāris nedēļām es saņemos un sāku kapt lejā, parasti es tieku līdz 4. 3. Stāvam. Un tad es esmu pārāk piekus, lai turpinātu ceļu. Un es atgriežos, dažreiz es atveru logu un sēžu un skatos, kā krēslo. Kaut kas motivējis? Nu, ir atsies kādu motivēs vai iedvesmu kaut kam kādā video? Es gribēju uztaisīt video, kurā es jautāju cilvēkiem, ko viņi domā par lieldienām. Bet kamēr es nokāpu līdz 2. stāvam, jau bija jūnijs. Dažreiz ir grūti izdomāt, ko filmēt, un šis ir viens no tādiem brīžiem. Varbūt man vajag uztaisīt kaut ko, kas visiem cilvēkiem patīk. Kas visiem, pilnīgi visiem patīk. 50 lietas par mani, ko jūs nezinājāt. Par ko man uztaisīt video? Par ko man uztaisīt video? Tev vajag uztaisīt ASO Piper Challenge. Kas jauns jaunie cilvēki, kas man skatās? Šī ir mana video, es domāju, par ko no... Šis ir video par rīta rutīnu, mana rīta rutīna. Daudz no jums jautā Instagram direkt message'o. Kāda man es no rīta? Mana rīta, šī ir mana rīta rutīna.
No sākuma man patīk piecelties. Es pieceļos kādos 4 pēcpusdienā. Kā pirmo es vienmēr iztīru zobus ar nenosakāmas izcelsmes balta pulveri. Duša ir mans mīļākais laiks, jo es varu nomazgāties. Un visbeidzot laiks brokastīm. Hey all, un brokastīs aso piparu challenge! Šodien kopā ar Oskaru numur 1. Tātad mēs ēdīsim šos asos piparus. Un, ja vajadzēs, uzdzersim pienu, ja mums paliks tik slikti. Oj, oj, oj. Es domāju, pirms mēs sākam, mums tā kā jāsaskandina ar pipriņiem, jo tā, jo tā viss dara. Gluži kā čipsi! Es tev esmu mīlu. Tas pēc nīhu nepalīdz. You talking to me? Un tās ir mans brokasts. Kas ir šis video? Jā, mazā. Šis ir pārši, šis ir tipisks vlogs. Tev patīk šis tipiskais vlogs. Man dzīve ir garlaicīga, un es pieņemu kā tavēri.